Nu, jūsu frakcijas vadītāja Anāra Šlesera nevarējām uzaicināt. Viņš ir Ķīnā, kā jau arī paziņojis publiski, ka par Ķīnas naudu kopumā ar saviem frakcijas biedriem un arī uzņēmējiem devies. Jūs šodien sociālajos tīklos daudz skaidrojāt, kāpēc uz Ķīnu ir jābrauc, un par to, protams, var diskutēt, un es domāju, ka mēs to vēl arī darīsim. Bet kāpēc Šlesera kungs to visur sauc par komandējumu, ja tas nav komandējums, ja tur nav oficiāla Saeimas prezidija deleģējuma? Ja mēs gribam būt formāli, tad mēs varam piesieties dejieb kam. Bet mēs jau runājam par būtību, vismaz mēs runājam par būtību. Valdis Dombrovskis, Van der Leyena, Borels ir bijuši Ķīnā. Paziņi vienmēr ir teikuši, ka ar Ķīnu Eiropas Savienībai jābūt labām attiecībām. Ir 1 triljons tirzniecības bilants. Latvija tur ir ar 0,1%, jeb 1000 daļa. Ja, nu tad mēs sekojam mūsu varonim Dombrovskim un ejam tālāk uz Ķīnu. Bet jūs sakāt, nu, par formalitātēm jūsu ieskatā šajā gadījumā, kad Saeimas deputāti dodas. Kāda starpība tik izveidota? Jautājums, vai viņi pārstāv valsti vai ne? Protams, ka viņi pārstāv valsti. Protams, ka viņi un tas komandējums tas pārliecināts tiks noformēts. Un ja nebūs noformēts, tad atvainojiet pārsvarņems tie dīgdieņi, kas lido pa miljoniem ar privātām lidmašīnām. Vizinās, jā? Tad viņiem ir viss kārtībā, a te cilvēki aizbrauc ar nulles izmaksām nodokļu maksātājiem. Sākās kaut kāda vētra. Nu, tas ir valstisks pasākums. Acīm redzot jau tomēr vainu šis status vai kādi citi jautājumi ir tas, kāpēc ir ieinteresējies arī korupcijas novēršanas apkarošanas birojas par šo. Nu, varbūt jūs varat tad viest skaidrību šajā sadaļā, ko apmaksā Ķīnas valdība. Vai tur ir arī tās ekskursijas, tur ir arī tā sociālo tīklos izrādītā pēdu masāža? To apmaksāšu Lesers pats, kas attiecās uz vēsturi. Es pats esmu šajā grupā. Tiklīdz tika nodibināta grupa, Šlesers tika ievēlēts pa vadītāju. Mēs nekavējoši tikāmies ar Ķīnas vēstnieku vēstniecībā un nolēmām ātri iet uz priekšu. Ja mēs būtu muļājušies tā, kā to dara vienotība jau 20 gadus, tā vizīte varbūt vispār nenotiktu. Ātri viņi notika. Ķīna teica, jā, mēs apmaksāsim. Brauciet. Un pats galvenais jau ir uzņēmēja grupa, kas brauc. Jā. Vairāk kā 20 uzņēmēji, tirzniecības rūpniecības kamera, arī Rostovs kungs ir Ķīnā. Tur, protams, un tā ir valsts, tā nav Norvēģija. Tur ar savu bībeli svešā baznīcā nevajag līst. Bez politiķiem tur uzņēmējiem nav ko meklēt. Politiķi iet pa priekšu, uzņēmēji iet aiz viņiem. Nu, tādā gadījumā es jautāšu, kādēļ neviens no koalīcijas arī nav devies līdz. Tagad sanāk, ka jūs atstājat šīs attiecības ar Ķīnu veidot tikai opozīcijas rokās. Es gribu teikt, ka Latvijā kā valstī ar Ķīnu ir konstruktīvas attiecības, cik tālu tas ir saskaņā ar mūsu nacionālām interesēm un arī kopējo Eiropas Savienības politiku. Šo braucienu es pats nevērtēju, tā ir Ķīnas sadarbības grupas izvēle un arī deputātu izvēle uz turienu doties. Nu, man frakcijas deputāte tur nedevās, es domāju, kad lai par to spriež vēlētāji. Bet, nu, lai vēlētāji varbūt saprast to jaunās vienotības nostāju, jo jūs sakāt, jūsu frakcijas deputāti nedevās, arī jūsu partijas biedrs Andrejs Judins vakar TV3 ziņās pauda, ka viņš pēc Krievijas iebrukuma Ķīnā noteikti nebraukt, bet kā jau arī minēja Krištupāna kungs, vēl septembrī šķiet Valdis Dombrovskis Delfos stāstīja, ka Ķīna ir ļoti nozīmīgs tirdzniecības partners un brauca, tad kā uz to skatās jaunā vienotība? Viņi nezin. Ir vai nav jābrauc? Vienotība nezin, ko Dombrovskis tur dar Briselē. Viņi ir apjukuši vienkārši. Tas, ko es gribu teikt, kad ir, kā jau es minēju, Latvijai ir ar Ķīnu, ir attiecības. Skaidrs, ka šajā ģeopolitiskā izaicinājuma laikā ir jābūt ļoti uzmanīgiem, bet es esmu pilnīgi pārliecināts visas tās darbības, ko arī Dombrovskis kungs, kā Eiropas Savienības komisārs ir veicis, saskaņā gan ar Eiropas Savienības interesēm, gan ar Latvijas interesēm, ko es gribu minēt arī no Andreja Judina kunga, viņa pozīcija, es pilnīgi saprotu, un personīgi man ir līdzīga pozīcija, bet kopumā Latvijas ārpolitikas kursu veic un veido ārlietu ministrija. Bet tad no šāda pozīcija, personīgo pozīciju viedokļa jūs ieskatā, Krištupāna kungs, ir atšķirība braukt uz Ķīnu par Ķīnas valdības naudu pirms un pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, zinot, kā Ķīna palīdz ar sankciju apiešanu un apbārēm. Kāds sakars ir karam Ukrainā ar Latvijas un Ķīnas attiecībām? Tieši tāpat, kā Eiropas Savienība. Es vēlreiz atkārtoju, Eiropas Savienība joprojām tirgojās ar Ķīnu pa 1 triljonu eiro. Jūs saprotiet, cik tam vienam ir nulles? Ne katrs to vispār var saskaitīt, ja? Un pēkšņi tagad Latvija to nedarīs. Tas ir Latvijas un Ķīnas divpusējās attiecības. Un cik no tām nullēm ir plānojuši deputāti atvest uz Latviju?
Jo vairāk, jo labāk. Tāpēc ir uzņēmēja delegācija. Un man tikko bija saruna ar Ainārs Šlesar, iet labāk nekā jūs varat iedomāties. Kad viņi atbrauks, tad vienam otram apakšlūpa atkārsies no pozīcijas. Kad izrādās opozīcija, arī kaut ko var izdarīt Latvijas labā. Bet bez politiķa iesaistas uzņēmēji paši nebūtu tikuši galā. Tā nav tā valsts, kur, jūs saprotiet, viņus pieņēma ļoti augstā līmenī. Ainārs Šlesars pats atbrauks un izstāstīs. Un, protams, ka tikai tad uzņēmējiem atverās durvis. Jā, nu, tā kamēr... nav, es vēlreiz saku, tā nav Skandināvija.